Patriotismu nedēļa Jaunjelgavā jau tradicionāli iesākas 10. novembrī, lai veicinātu izpratni par notikumiem ceļā uz Latvijas valsts izveidi. Vecpilsētas parkā izveidota improvizēta lazarete, kādās Pirmā pasaules kara laikā karavīriem sniegt pirmā palīdzība. Fotogrāfija par to laiku ir maz, bet daudzās ģimenēs zināms par vectēviem un vecvectēviem, kuri bijuši latviešu strelnieku rindās. Lāčplēša diena vienmēr ir bijusi ļoti nozīmīga, jo arī mans tēvs, mani senči ir kādreiz piedalījušies šajās aizstāvēšanas cīņās. Vai jums arī mājās ģimenē ir kaut kādas šī laika šodienu tradīcija? Ir ļoti grūti šai jaunatnei, kas tagad ir mājās, pastāstīt, kas tas ir. Tāpēc viņus vedam uz šiem te kapiņiem, rādam šo te pieminekli, un tur viņi praktiski visi mani bērni un mazbērni ir iesākuši iepazīšanos ar Lāčplēša dienu. Šodien māja kopā ar vietējiem mūziķiem dzied strelnieku dziesmas un lepojas, ka var parādīt arī īstu Pirmā pasaules kara laika šineli, ko pasākumam savu zemies mācos uzticējusi Rīgas kinostudija. Šinelis patiešām ir īsts strelnieku šinelis, ja jūs zinātu, cik viņš ir smags. Un šis šinelis piedalījās Rolanda Kalniņa filmā Akmens un šķembas. Izmēģināt, kāds ir īsts strelnieku šinels, ļauts arī man. Tiesa uzģerbt to nemaz nav tik viegli. Strelnieki ir bijuši arī maza izmēra, jo es viņā knapi ielīdu, bet viņš ir ļoti silts, ļoti bies un arī ļoti smags. Jā, patiešām. Pēc sentēvu metodēm no linu audumu un cūku taukiem tiek gatavotas lāpas, bet sveču liešanas darbnīcā izgatavotās svecas nonāk šodienas kara laukā pie Ukraiņu karavīriem. Bet izveidojot kartīti, iespējams pateikt tos labos vārdus, kas ikdienā varbūt paliek nepateikti. Jo es esmu latvieti, es to tiešām izjūtu līdz kaulam un arī apkārt es jūtu, ka cilvēkiem tas ir ļoti svarīgi. Mēs ikdienā jau to nesakam tādos patos pilnos vārdos, bet to mēs parādām darbos. Un Latvijai ir nākotne, būs nākotne, mēs esam stipra valsts, neatkarīga valsts. Nu, tas jau ir īstenībā ļoti vienkārši. Patriotisms ir tas, kas ir tevi pret savu tautu, pret savu valsti, ikdienā, katru dienu. Darbiņš liels vai mazs, bet tas ir tavai valstei, tavai ģimenei, taviem mīļajiem. Līdzās nacionālajiem bruņotajiem spēkiem Latvijas neatkarību sargā arī zemes sargi, kas uz Jaunjelgavu atveduši parādīt savu tehniku. Šoreiz tie ir transporta līdzekļi, ar ko kājnieki tiek nogādāti uzdevumu vietā. Kā jau šādos pasākumos ierasts, liela interese par militāro tehniku ir jaunākajiem apmeklētājiem, kas iespējams nākotnē kļūs par jaunsargiem un zemes sargiem. Rodas sajūta tāda, ka cilvēki tiešām vēlās mācīties aizstāvēt savu valsti, ja, lai tad kaut kādā krīzes momentā varētu tad attiecīgi palīdzēt gan sev, gan saviem tuvējiem, gan valstī kopumā. Pasākuma noslēgumā klātsošie vienojās kopdziesmā, bet nāskākie devās skrejienā pa Jaunjelgavu. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.